ķeries! Man ir viena ideja, ceru, ka tā spēs ko līdzēt. Kalna galā karoks plīvinās, lavīna sāk lēnām slīdēt. Klosterī šodien anarhijā, mūki spēlē kārtis un apsitas, bet brāļi paši jau pie vainas bija. Kam tu klusē visu laiku mās? Nāk un padzerās. Es aicinu jūs garām gājējus uz talku, palīdzēt tam kaimiņam aizšogam. Sanest ūdeni un sacirst malko, jo viņš jau nabaks viens pats mokās. Sirdīgi smējas un pieber cukuru pie katras tējas. Eh, sen jau nebija pieredzējis tādas vasaras. Jūs nāk un padarās.